Aleks, kas te notiek? Pilnīgi strādi rīt. Laikam svēki tuvojās. Iesim meklēt Jāņu zāli. Iesim meklēt, kā kārtīgi pilsētnieki Rīgas centrā. Tas topos droši. Paskat! Paskat, kas par zāle! Aleks, zini, ko es šodien izdomāju? Ka man tev ir noteikti jāiemāc uzspīt vainadziņš. Labdien! Labdien! Jums ļoti skaists puķītis. Paldies! Man ir viena problēma. Es nekad neesmu dzīvē pirms vainagu. Un cīs nesaprotu, kāpēc tas ir vajadzīgs. Varbūt jūs zināt. Kāpēc vispār cilvēki pina vainagus, Jāņos? Vai tam ir kaut kāda baigā nozīme? Nu, nozīme noteikti. Jā, bet kāda tā varētu būt? Tas ir kā tāds... Proces tagad cik atbildēt. Ļoti labi, ļoti labi. Čau, klasēs, mēs esam no Latvijas radio. Mēs varam to pāris jautājumus uzdot? Jā. Vai tu pats vispār māki pīt vainagu? Nē. Kurš uzpina tavu vainagu? Nu, es aizņēmos vainagu. Tu aizņēmies vainagu? Jā. Nu, tā kā legāli aizņēmies, vai tas kā nozika? Legāli. Viņš nemāka pīt vainagu. Nu, saruna ar to arī, manuprāt, ir galā. Man nav viena padoma, ko viņam pajautāt. Paldies tev. Es tu daļu pirmo reizi dzīvē taisos pīt vainagu, man vajadzētu pāris padomas, ko paturēt galvā. Skaidrs. Nav nekā vienkāršāk. Vispirms ir jāatrod, no kā pīt šo te vainagu. Es teiktu. Vai jānopērk izēvielas vai jāslas pašam. Jā. Tad ir jāizdomā, ko tad, no kā tad gribi pīt vainagu. No kā tu gribi pīt vainagu? No puķiem droši. No puķiem. Nu, tad tu aizēji pļavā un pļavā aug, piemēram, rudzu puķis. Jā. Un nejauši tas ir šīs zilās, vai ne? Jā, tas ir šīs zilās. Un nejauši tā pļava atrodas blakus tavai mājai, kur ir dārziņš, kurā zied rozes. Tu sarau, tad spainītī vienādu garuma pa vienai rudzu puķis, saliec mazu tādu pušķīti. Un viņam sāc satin viņu ar diedziņu, un viņam tin klāt nākošo tādu pašu pušķīti. Un tad es domāju, ka šajā vietā būtu labi, ja būtu tā skaistā roze. Pieliec roze un atkal pietin. Un tagad atkal ir vajadzīgs rudzu puķu vienāds pušķīts. Un tā pa mazam višķiņam, kamēr tu piemēri sev pie galvas, un saprot, ka cik tev garu viņu vajag pīt. Tad tu viņu saliec kopā un sasien ar to pašu auklu, ar kuru tu esi pirms. Elementāri. Elementāri, vatsauni. Nu tad nāc. Nu nāc, lūdzu. Kas tās ir puķēm, Aleks? Rozes. Tās ir margrietiņas. Šis būs viens varens vainags, jo viņām ir ļoti gar kātiņa, kas nozīmē to, ka viņš nekad nebeigsies. Man vajag vēl. Parādi? Jā. Tāda man aboltiņa. Aboliņa. Aleks, vai tu atceries, ko es tev stāstīju par puķēm? Kurām puķēm? Par aboliņu un par margrietiņām. Aboliņš bija kaislīgs, margrietiņa bija uzticīga. Otrādāk. Kas notiek, ka tu šīs abas puķes ieliec vainadziņā? Kaislīga uzticība bija uzticīga kaisla. Cik daudz puķes ir jāliek vainagā? Cik dažādi veidu puķes? Treida viņām puķēm. Jā. Tu negribi pats pamēģināt uzspīt vainadziņu? Es ļoti gribu īstenībā. Es nevarēju gulēt šodien. Tā. Mēdzi. Saliec nelielu pušķīti no esošajām, ņem aboliņu un tin viņu apkārt. Viņš lūst. Princips ir tīt apkārt. Carmen man reāli neiet pagaidu. Sotais pavisam pušķīti. Kas man sadais pušķīti. Lopietni, sadais pušķīti. Un tad viņi vienkārši aptina pa augšu. Vienu kājiņu. Kaut kas neštīns.
Bet jā, tiem ļoti maigi, jo cilvēki viņš līdzās. Izcilāks. Man šeit piepušu pirmās reizes, tas ir ļoti labi. Au! Priecīgus Līgos vārds! Tiekamies pēc Jāņa. Au! Oh.